Šajā Bradovskis aizgājas uz labo malu. Paulovičs un Toms Lielais. 22-19. Palīgā Bohans. Toms Lielais! 23-20. Lielais. Precīzs metiens 3-2. Protams, ja mēs netiekam kādā fināla turnīrā, tad jā, tad. Bet arī tad ir maz laika. Dibirovs gandrīz pārtver bombu piespēle līnijā. Tomam Lielajam ļoti acīgi ieraudzīja viņu. Saulēcīgi ieraudzīja un iedeva piespēle Elvijs Bradovskis. 8-8. Kirejevs nāks malā, ja paliks vārtos. Škurinskis atgriežas, samainīsies. Toms Lielais. 9-10. Flensburg Handewitt, otrā kluba spēlētājs. Nu, pamatkomandai līdera Vācijas pirmajā Bundeslīgā. Vakar nospēlēja neizšķirti Melzungenā. Bradovskis. Nu, jābūt metienam. Toms Lielais. 15-16. Lai arī ar kādu no mūsu komandas spēlētājiem. Tā ka palieciet vēl. Toms Lielais. 18-25. Mazāk par 4 minūtēm. No Krievijas izlasē būs 4 punkti. Lielais Veršakovs. Lielais. 8-17. Pāris aizsardzības. Pāris aizsardzības vajag nostāvēt raitas. Viens uz vienu, kā saka, uz kājām ļoti labi tiek līdzi eģiptieši. Toms Lielais rādīja piespēle līnijai, tā īsti nesanāca, aizgāja uz pretēju. Toms Lielais 17-20. Klubos treneri spēlētāji krietni pastrādās, iespēju robežās, kas nenozīmē, ka mums būs uzreiz profesionāls komandas gada laikā, bet nu, tomēr arī šādā situācijā režīmā var pastrādāt produktīvāk. Nu, un cerams, ka mums būs gandrīz labākais sastāvs.